Re, viss ēters ir te! Jā, un, protams, uzņēmēji ir arī tirgotāji, gan mazumtirgotāji, gan arī mazāk un vidēji uzņēmēji. Un arī šodien jau atsevišķi uzņēmēji paziņoja tieši no tirdzniecības nozares, ka viņi nav vēl spējuši atkopties no iepriekšējās pandēmijas radītajām sekām. Un tāpēc, protams, loģisks jautājums arī to, kādā veidā mēs turpmāk varēsim iegādāties ik viens preces, kas mums ir nepieciešams. Proti, kas tiek plānots par ierobežojumiem tirdzniecības vietās, kā tās dalās, ir stāsts un tad jautāšu. Būtībā ārkārtējās situācijā paredzēts būs tā, ka personām, kuras nav vakcinētas pret COVID-19 vai nav to pārslimojušas, iepirkties būs iespējams tikai pirmās nepieciešamības veikalos, par tie pārtikas veikali, aptiekas, optikas veikali, dzīvnieku barības veikali, degvielas stacijas un tam līdzīgi. Un šajās vietās uz vienu apmeklētāju būs jānodrošina 25 kvadrātmetru platība. Vai ir arī kaut kas specifiski vēl par lieliem tirdzniecības veikaliem, tā kā mēs jau to piedzīvojām, kā darbdienas un brīvdienas darba laika saīsinājums? Saistībā ar lielajiem veikaliem, lielveikaliem rīkojuma projekts paredz iespēju strādāt gan zaļajā, tā sauktajā zaļajā režīmā, gan apkalpot arī nevakcinētu cilvēkus, bet tad ir jānodrošina atsevišķas plūsmas, kas faktiski nav izpildāms, un līdz ar to visticamāk faktiski lielveikali ārkārtējās situācijās strādās tā sauktajā zaļajā režīmā, apkalpojot cilvēkus ar vakcinācijas certifikātiem. Un tiem tad ir atcīmredzot pieeja visiem pārējiem veikaliem un tirdzniecības platībām? Jā, izņemot arī brīvdienās. Brīvdienās arī lielveikalos nestrādās apģērba veikali, luksus preču veikali, būtībā paliek tikai pirmās nepieciešamības veikali un pakalpojumi. Jā, un vēlreiz atgādināsim, ka šī, protams, ir pagaidām tas piedāvātais variants, par ko mēs visticamāk domājam, ka tiks nolemts, bet precīzi, protams, visas nianses mēs pēc tam arī panorāmā ziņosim.